Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubatorā aizvadīta atvērto durvju diena, kas vienlaikus bija inkubatora divu darbības gadu jubilējas pasākums un atskats uz šajā laikā paveikto. Kopumā 37 pirmsinkubācijas dalībnieki ir saņēmuši atbalstu un paplašinājuši savas idejas un ir nodibināti jauni uzņēmumi. 19 inkubācijas dalībnieki saņem finansiālu atbalstu, arī morālu atbalstu no mums. Un priecājamies par to, ka vakardien tika saņemti jauni 7 pieteikumi uz inkubāciju. Kā vērtē paši jaunie uzņēmēji, biznesa inkubatora sniegtie pakalpojumi un iespējas ir neatsverams atbalsts biznesa idejas izvērtē un uzņēmējdarbības uzsākšanā. Sākotnēji ļoti liels atspaids bija visi semināri, visas tikšanās, visas tīklošanās, kas ir neatsverama lieta. Un, protams, šobrīd jau par cik mēs esam jau ilgāk, tad nu jau mums ir tā iespēja, ka mēs jau arī rakstam visādi projektiņus uz iekārtām un attīstībai. Biznesa inkubātors, godīgi sakot, ir ļoti liela nozīme priekš mums. Tās ir apmācības, tas ir kaut kāda veida konsultācijas, tas ir finansējums. Visi veidi atbalsts, ko vien var iedomāties, morāls, garīgs un gan finansiāls. Iesākām mēs ar kā pirms inkubāciju, gājām ar vispār ar idejas izvērtēšanu, vai šie mūsu produktiņi varētu tā kā aiziet un startēt jau tālāk. Tā kā tas ir noteikti nozīmīgi dzirdēt viedokļus, komunicēt ar citiem, veidot sadarbību. Mums arī izveidojusies jau sadarbību citu starpā. Tīri samainamies un kaut kādi ieteikumi. Tas viss ļoti vērtīgi. Ieguvumi milzīgi, jo pusgada laikā tik intensīvu mācību piedāvājumu īsti un pieredzi gūt. Arī augstskolā nesanāca. Un visi speciālisti un visas radošās nodarbības, kas no tevis vēl kārā tavu ideju un tavu vēlmi, no super. Šobrīd Laura kā mājaražotāja tirgu ienāk ar pašceptām un netradicionālākām mājas kūkām, no kurām viena, kas tapusi pēc viņas vecvectēva receptes, iekļaut arī 100-gades kūku recepšu grāmatā. Es saskaros ar to problēmu, kā grūti atrast dombiedrus, jo lielākā daļa baidās kaut ko uzsākt. Tā. Tad šī te biznesa inkubatora vide varētu būt tā, kur saņem šo atbalstu. Iedrošinājumu noteikti pašam arī kaut kādas bailes pārvadēt, kaut ko pēkšņi uzsākt pašam un būt par sevi. Jā, noteikti. Ne tikai iemēc, bet arī psiholoģiski tā kā tevi pamet ārā no tām bailēm un visām domām. Šī ir tāda lieta, ko tiešām vajag izmantot jaunajiem uzņēmējiem un ne tikai uzņēmējiem, kas tikai varbūt domā par uzņēmējdarbību, jo tīri saprast kaut vai šajā pirmsinkubācijas līmenī, vai tava ideja būs dzīvotspējīga, būs potenciāli, ar potenciālu, to jau var saprast šajā pirmsinkubācijas periodā. Un tajā brīdī ar tevi strādā arī zinoši cilvēki, un tu vari arī iespaidoties no citiem, kas šeit ir apkārt un darbojas līdz ar to. Tā ir tāda iespēja testēt savu ideju. Šobrīd Madonas biznesa inkubatorā ir 17 inkubējamie. Jau 10. oktobrī tiks uzsākta pirmsinkubācijas skoliņa, un kā uzsver biznesa inkubatora vadītāja Iveta Vabule, svarīgi, ka jaunie uzņēmēji nevien izmanto inkubatora sniegtos pakalpojumus un iespējas, bet arī savā starpā sadarbojas, dalās pieredzē un izmanto viens otra pakalpojumus, kas jo īpaši tiks akcentēti inkubatora turpmākajā darbībā. Šogad ir jauna tēma mūsu pasākumiem visiem, rādi rodi, un ir nākuši klāt vēl arī tad viens jauns pasākums, kad inkubācijas dalībnieki paši mācīs citus inkubācijas dalībniekus vai arī piedāvās apmācības citiem interesentiem. Kuras ir viņu stiprās puses, tad to viņi arī mēģinās parādīt citiem. Jāpiebilst, ka atvērto durvju dienā līdz ar jauno uzņēmēju sevis prezentēšanu bija iespēja saņemt arī speciālistu konsultācijas tā saucamajās biznesa pieturās un piedalīties izzinošā seminārā.